Re, viss ēters ir te! Un Latvijas aktualitātes šo pēcpusdienu pedagogu arotbiedrība iesniegusi oficiālu streika pieteikumu Izglītības un zinātnes ministrijā un Valsts darba inspekcijā. Saskaņā ar to, pedagogu beztermiņa streiks sāksies pēc nedēļas 19. septembrī. Streikā piedalīsies vairāk nekā 23 600 izglītības darbinieku no 815 izglītības iestādēm. Un tā ir aptuveni trešdaļa no nozares darbiniekiem. Rīt arotbiedrībai paredzēta tikšanās ar ministru prezidentu, finanšu ministru un izglītības ministri. Tur paredzēts pārrunāt veidus, kā risināt pedagogu izvirzītās prasības, celt algas un sabalansēt darba slodzi. Sarunās piedalīsies arī Latvijas Brīvo arotbiedrību savienības priekšsēdis un arotbiedrība vēl esot gatava samērīgiem kompromisiem. Mēs ļoti ceram, ka valdības pārstāvji radīs šos kompromisus, taču mums ir ļoti svarīgi, lai lēmumi par mūsu prasību izpildi tiek pieņemti šonedēļ. Un ja šie lēmumi netiks pieņemti šonedēļ, tad mēs pirmdien uzsākam šo beztermiņa streiku. Un streiks būs sākot no pirmskolas izglītības iestādēm līdz augstākās izglītības iestādēm. Arotbiedrība aicina bērnu vecākus būt saprotošiem par radītajām nērtībām saistībā ar streiku, kura laikā izglītības darbinieki darbā neieradīsies.